Leldi, trīs lietas, kuras tu noteikti ņems līdzi uz pozitīvas festivālu? Trīs lietas, kuras ņems. Tie glitterijā? Tie glitterijā, jā. Nē, noteikti maza somiņa, jo pirmos gadus tā bija mana kļūda, kad es braucu ar kaut kādu plecu somu vai kaut kādu pāru, un es sapratu, ka tad tu nevar izdejoties, izdrukoties, tāpēc maza somiņa šeit ap vidu, bumbeks, vai nu kā viņi sauc. Gurnu par setku tādu. Gurnu par setku, labi. Pieņemsim, jā. Gurnenīte. Gurnenīte. Bet ir tik Gurnenīte retīgi ārti. Nu kā, tev tieši... Man arī ir gurnenīte. Es vienmēr ar gurnenīte. Telefonu nav jābāž kabatās. Vai ne valodas centram gurnenīte? Jau, tiešām. Man liekas, ka arī pozitīvas festivālam vajadzētu ražot gurnenītes. Jā, gurnenītes oficiālās. Jo tā tiešām ir super forša lieta, lai nepazaudē, tā viss būtu par rokai forši ārti. Lai tev neapzog, varbūt, jau kāds tev ir kaut ko nozagt. Bet, nu, vienkārši, labi, tā tad gurnenīte, tad noteikti gumīnieki, jo, nu, tomēr laikapstākļi dara savu un... Līstiečos? Es nezinu, bet arī Latvijā, nu, kurš tu zini Latvijā, kāda būs laikapstākļi, kur tu... Kas tu to lai zini vai ne? Es tikko lasīju, ka jūnijas vienīgais mēnesis, kad nebija snīdzis. Kāda laba ziņa. Kāda laba ziņa. Tas ties. Nu jā, bet par tiem gumieniekiem vienkārši, man liekas, drošāk, lai viņi tiešām vienmēr ir, un tad var skriet, nebaidīties. Un tā, lai arī kādi būtu laikapstākļi, ja galvenais ir pareizs apģērbs. Un trešā lieta, protams, aivs, šogad es ņemšu līdzi. Tad vienāk, tiešām izskatās pēc lietas, kuru jebkurš varētu paņemt līdzi. Cik mīļi. Oh.